lai pagatavotu vienu šādu olu, ir vajadzīgas 3 dienas. Jākapulieta Ingona Zauere nerunā par strausa olām, tāpat arī ne par kāda cita putna dējumu. Čaumalas vietā ir ģipsis, vidus tukšs, savukārt ornamenti tiek veidoti dekupāžas tehnikā. Viss sākas ar to, kad ģipsim, sausam ģipsim pielēja ūdeni klāt, tad to ģipsi lej uzpūst balonu, un tad, kad nu, ģipsis ir dabūts balonā iekšā, viņu aizsien, un oliņa ir jāviļā visu laiku tas baloniņš, lai tās ģipša masa vienmērīgi izklājas pa balonu. Pirms rotāšanas ģipša olai ir jākalst aptuveni 2 dienas. Turklāt nevienmēr ola izdodas. Dažreiz ņemot balonu nost, ģipša čaumala saplīst. Tikai tad, kad ģipsis izkaltis, var ķerties pie dekupāžas. Inguna izmanto salvetes, izgriežot no tām figūras, kas viņai patīk, un no tām veidojot ornamentus, kas tiek pielīmēti pie olas ar līmi. Līmi klāj pa virsu, un jācenšās ir tā no vidus uz ārmalām, lai neveidojas krokas, jo salvetīte ir plāna, var arī saplīst. Pēc līmes uzklāšanas mazliet jāpagaida, tad to visu pārklāj ar laku, bet pēc tam, kad laka nožūsi, ola gatava. Ģipša olu veidošana Ingunai ir pavasara sezonas vaļasprieks jau 3 gadus. Tas viss sākās ar to, kad man iepatikās viss tas sākums, kad meita iemācīja man to visu darīt. Un man ir mazbērniņi, un man gribējās viņus iepriecināt lieldienās. Ikdienā Ingona ir pavāre, tādēļ neēdamu olu gatavošana viņai ir kā atslodze no darba. Tad, kad tu esi piekusies mājās no ēdiena gatavošanas un visa diena, kad esi noguris skrējis gatavodams, tad atslodze gribas pavisam kaut ko citu. Un tas ir tas, kas man nomierina nervus. Es griežu, veidoju, salieku visu kopā, un tad es tā kā vienkārši atslēdzos no tās ikdienas rutīnas. Šobrīd gan tā vairāk ir kā laika aizpildīšanu, jo COVID-19 pandēmijas dēļ kafejnīca, kurā Inguna strādā, ir uz laiku aizvērta. Dīkstāve darbā rosinājusi Ingunu radošiem darbiem mājās. Tad, kad oliņas neizdodas un saplīst, atrodu pielietojumu, kā iepriecināt savus mazbērnus, tad es esmu izdomājis tā, ka šajā oliņā ielieku šokolādes oliņas bērniem, un tad viņi atrod tikai pēc lieldienām kādreiz, kad nav tik acīgi. Ingunas darinātās ģipša olas pārsvarā tiek dāvinātas radiem, draugiem un paziņām, tādēļ tās var atrast dažādās Latvijas malās. Piemēram, viena ola šodien ceļo uz Talsiem. Tomēr mazu daļu sava radošā darba Inguna atstāja arī savās mājās, lai prieks gan pašai, gan ģimenei. Nu, man ir verandiņā ieliktas cita veida oliņas, spīdīgas krāsotas, kuras var ieinteresēt arī žagatiņas. Un visiem priecīgas lieldienas! Priecīgas lieldienas ikvienam novēlam arī mēs. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.